Jo rīt apritēs 2 gadi kopš Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā. Tas ir notikums, kas mainīja ne tikai miljoniem ukraiņu dzīvi, bet arī deva spēcīgu triecienu pasaules kopējai drošībai. Ukrainas armija turpina cīnīties frontes līnijās. Krievijas spiediens ir liels, un, kā saka gan vietējie, tāpēc jo svarīga ir arī pasaules spēja turpināt atbalstu, neatslāpt un nenovērtēt par zemu Krievijas imperiālās ambīcijas un ļaunumu. Pat labam Ukrainā Kīvā atrodas arī mūsu kolēģi Ina Strazdiņa un Aigars Kovaļevskis. Ar viņiem esam sazinājušies arī šajā rītā. Labrīt! Labrīt, Ina! Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Ina, izstāsti, lūdzu, kāda pat labam ir situācija Ukrainā, kas notiek pilsētās un frontē, un kā arī aizvadīta ir nakts? Jā, šeit Kīvā par laimi nakts bija klusa, nebija gaisa trauksme, bet bija uzlidojumi uzbrukumi naktī Odesai un Dnipro pilsētā. Zināms, ka Dnipro ir trāpīts dzīvojamajā namā, tur ir ievainot cilvēku, arī vēl meklē cilvēku uz drupās. Un Odesā, cik noprotams, ir trāpījums ostas rajonā, ko ļoti bieži arī apšauda, un tur ir cietusi industriāla ēka. Katrā ziņā apšaudes ir bijušas arī frontes rajonos, protams, tur visu laiku ir nemitīgi, bet kārtējo reizi Krievijas armija pierāda, ka karo ne tikai frontē, bet arī uzbruk civilajiem objektiem mierīgajiem iedzīvotājiem. Kolēģi? Nāk ar tādu zināmu izvērtējumu, ko Ukrainas amatpersonas šajās dienās saka, kā joprojām pietrūkst, lai Krievijas armiju sakaut un padzīvotu pilnībā no Ukrainas? Ja mēs vakar tikāmies ar Ukrainas prezidenta biroja padomnieku Mihālo Padoļaku, un viņš sacīja tā ļoti skaidri, ka Ukraina, protams, cīnās un cīnīsies, un šeit nav variantu, bet, protams, izvērtējot šos 2 gadus, redzams, ka tas, kas pietrūkst, un tas, kas patiesībā ir šī izšķirošā atslēga, ir rietumu griba palīdzēt Ukrainai. Ukraina cīnās ar tām iespējām, kas viņiem ir, protams, frontē. Trūkst munīcijas, mēs paši dzirdējam no karavīriem, ka izšauj vienu šāviņu pretī lido 10 Krievijas armijas šāviņi. Viņi taupa, viņi ļoti uzmanīgi izvērtē šos mērķus. Trūkst ļoti daudz lietu, lai varētu veikt šos tālos trāpījumus. Un, protams, mēs arī šeit dzirdām, kā iepriekšējais viesis arī minēja, ka rietumi ir snieguši arī savu ārtavu nesenajās dienās, piemēram, Dānija pilnīgi visu savu artilēri iedod Ukrainai. Vācijā ir lēmums par papildus ieročiem Ukrainai, bet tur atkal ir lēmums nedot tātad Taurus raķetes, kas varētu būt arī izšķirošs Ukrainas cīņās. Īsāk sakot, tas, ko Ukraiņi saka šeit, ka ir vajadzīga griba no ārpuses palīdzēt, jo ir skaidrs, ka Ukraiņi vieni paši galā nevar tikt, un, protams, arī karavīri apsīkst, ir mobilizācija, ir iesaukumi, jauni karavīri dodas frontē, bet cilvēku resursi jau nav bezgalīgi, un tāpēc tā ir ļoti nopietna signāls rietumu demokrātiskai pasaulē, ka Ukrainai ir ļoti, ļoti vajadzīga šī palīdzība. Tikmēr, protams, mēs varam tikai apbrīnot Ukraiņu spēju cīnīties pretī un nesalūst savā garā un arī pārliecībā. Kā šo laiku vispār spēj pārdzīvot arī civiliedzīvotāji, ko tev ir izdevies uzzināt no viņiem? Ja mēs šeit Kīvā aprunājāmies ar cilvēkiem un arī, protams, braucot uz citām Ukraiņas pilsētām, kā viņi paši personiski jūtās pēc šiem 2 ļoti smagajiem gadiem. Un jāteic, ka tas, ko mēs arī esam šeit pieredzējuši Ukrainā, ka cilvēki ļoti reti raud. Viņi ir pārdzīvojuši ļoti lielas šausmas, bet viņi tā noturās un saka, viss būs labi, mēs ejam uz priekšu, bet mums bija šeit sarunas vakar, kur cilvēki vienkārši salūz kameras priekšā un teica, ka tas ir ļoti smagi, ja ļoti daudz radinieku karo, ir gājuši bojā tuvi cilvēki un nav skaidrs, ka tas viss beigsies vienkārši. Tā ir milzīga trauma visai nācijai. Bērni izaug kara apstākļos, jo daudzi jau no 14. Gada Donbas tūmā augot karu redz katru dienu. Un tagad šie 2 smagie gadi bērni stāsta par ieroču veidiem. Viņi orientējās ļoti labi šāvienu trokšņos, kad ir ienākošie šāvieni, kad ir izejošie, kad šāvi Krievijas armija, kad Ukrainas karaspēks. Viņi spēlējās ar tankiem, ar zaldātiņiem. Šīs spēles ir par karu sarunā.
sarunas ir par karu, tā ir milzīga, milzīga trauma visai Ukrainas nācijai. Protams, to dziedēt arī ir ļoti grūti, jo strādā Ukraiņu psihologi, bet viņi arī strādā kara apstākļos. Un tāpēc arī šī palīdzība, ko mēs šeit esam dzirdējuši Ukrainā, būtu ļoti svarīga, ka mūsu eksperti arī iesaistītos un palīdzētu cilvēkiem. Ja mums ir valoda, mēs varam sazināties ar Ukraiņiem, un tā būtu tiešām ļoti nopietna un svarīga palīdzība. Kolēģi? Cik liela nozīme starptautiski rīt būs pievērsta šai Krievijas sāktā kara otrajai gada dienai, un vai šajā dienā pastāv kādi papildu drošības riski? Protams, rītdien valstis, kuras ir draudzīgas Ukrainai un arī Latvijā, būs ļoti daudz pasākumu, arī pieminēs izvērtēs šos divus gadus savu drošību papildus atbalsts Ukrainai. Būs klusuma brīži un visādos veidos pieminēs Ukrainu atbalstīs. Būs valstis, kur tas, protams, nenotiks, jo tās ir draudzīgas Krievijai. Bet katrā ziņā starptautiskajai pasaulē tas būtu brīdis izvērtēt arī savu drošību, saprotot, ka mēs neesam pasargāti arī Krievijas imperialistisko ambīciju fonā. Un jācer, ka būs arī kāda lielāka vizīte šeit Ukrainā. Mēs atceramies pagājušajā gadā ap šo laiku, negluži kara gada dienā bija, piemēram, ASV prezidents Biden šeit Kijevā. Mēs, protams, nezinām šobrīd precīzi, kas vai kāds varētu būt, jo tas tiek turēts ļoti lielā slepenībā, bet katrā ziņā ļoti cerams, ka būs arī šādi startautiski žesti, vismaz kāds lielāks notikums, kas arī paceltu Ukrainas stāstu medijos, kas arī ir ļoti svarīgi, jo mēs redzam arī, ka pasaules medijos Ukrainas situācija pamazām kļūst mazāk, redzam pirmajās lapusēs, un arī tas ir ļoti svarīgi, lai pasauli arī šādā veidā par Ukrainu neaizmirst, kolēģi. Sakām lielu paldies par aktuālās situācijas skaidrojumu. Mūsu kolēģi Ina Strazdiņa, operators Aigars Kovaļevskis, arī Gins Amoliņš un Ingus Graudiņš joprojām ir Ukrainā un turpina vēstīt par aktuālo situāciju Ukrainā. Paldies, Ina, par sarunu un palieciet drošībām.